Re, viss ēters ir te! Man vēlme, lai manas bildes nes tādu pozitīvu tādu enerģiju un emocijas, jo pietiekam daudz ir kaut kādas lietas, īpaši tagad. Gleznotājs Aleksejs Naumovs šovasar atkal ceļojas Franciju, lai es par Upilī mākslinieku rezidencē strādā. Izstādē aplūkojumi darbi, kuri gleznot pirmās rezidences laikā. Vīnogu laiku es faktiski pirmo reizi gleznoju, un tas ir viens no pēdējiem darbiem, ko es tur gleznoju. Tas jau bija vakars, kalni, koki, arī viss tas līnijas, violet, zaļais. Nu, tad tas ir tāds iespaids, nu, tāds vakars, bet nu, vēl nav pavisam tumši. Vidusjūras mazā pilsētiņa Koljūra ir vieta, kur radies fauvismu virziens mākslā. Vienkāršas formas un spilgtas krāsas. Tā vieta tur gan Picasso bija, gan Dufy, gan vēl citi. Katrs taisīja pa savam, bet tajā laikā fauvisms bija tā kā modē, jā, nu, un tad viss bija krāsaini. Tas bija skaisti. Kad es tagad aizbraucu tur, un tas bija nu, tāds sprādzieniņš. Bija Tirkīz jūra, horizonts un ziedoši koki. Nu, tas bija vasarā, nu, tas bija fantastiski. Izstāde ir Naumo ceļojums pasaulē. Pretī Ņujorkas Centrālparka debesskrāpjiem skatāms kuldīgs tilts, taps plenērā kopā ar studentiem. Es gleznoju principā gaismu, un gaisma katrā vietā ir citādāk. Gan Latvijā, gan nezinu, Amerikā vai Itālijā, un gaisma ēna attiecības. Ja? Nu, un tas, nu, un, protams, ainav. Skaisto Burano sel Venēcijā meistars iemīļojas īpaši. Viņam turpat glabājas krāskaste un rāmī uzvilkt audekli. Un to pašu vietu dažādos laikposmos viņš redz citādu. Nu, izlika arī divus Burano, lai ir tā svaigumiņam, lai ir, kas ir, uz ko var apstīties, kad ienāk. Ja? Nu, tur arī tie principi ir, faktiski, kā jūs teicat, tādi fovistiski, bet nu, tonāli vienādi, gan izvēl rozā dzeltenu vienādi vai sarkans zilo, un tas dod tādu šilierišanu. Ainava glezniecībā nepazūd, to studentiem māca arī Aleksejs Naumovs. To viņam iemācīja jau otrajā kursā gleznotājs Konrāds Ubāns. Viņš teica, ka nu, to ainavu vajag gleznot katru dienu, gan jau tādu veselīti ienāk. Aleksejs Naumovs personālistāde ainavas aplūkojam Ogres vēstures un mākslas muzejā līdz 21. novembrim. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.